Re, viss ēters ir te! Šogad, kad daudzas valsts drošības, organizētības un sabiedrības saliedētības jomas uzplēsis Krievijas sāktais karš Ukrainā, daudzkārt runāts par kļūdām sabiedrības integrācijas procesos Latvijā, sākot ar priekšstatu, ka valsts valodas iemācīšanās nostiprinās piederības sajūtu un lojalitāti Latvijai. Sabiedrības integrācijas fonds atgādina, ka saliedēta sabiedrība neveidojas dažos mēnešos. Daudz darba ir jāiegulda visām institūcijām, gan valsts un pašvaldības līmenī, arī medijiem, NVO un ikvienam iedzīvotājam. Kā organizēt šo darbu turpmāk? Šorīt mēs pārunāsim ar Sabiedrības integrācijas fonda sekretariāta direktori Zaigu Pūc. Labrīt! Labrīt! Integrācijas politika Latvijā bija brīdis, ka tas tiešām bija tāds savai lamu vārds jau pat izveidojies. Tad neko neizsakošu, varbūt tāds tukšs vārds, kas vienkārši, kā mēs sakam, nodrillēts, kas nenes nekādu slodzi. Un tad šogad tiešām atsauc uz tādu nemākulīgu vai neveiksmīgu īstenotu integrācijas procesu ir bijusi. Ko jūs šobrīd, kā nozars profesionāļi, šai jomai to esot, ko jūs sakat, visbišķībi vai jāsāk no sākuma vai tomēr bija arī veiksmes un kaut kas jāpieslīpa? Jā, paldies par jautājumu. Pirmkārt, es gribētu sākt tiešām ar to, ka viss noteikti nebija šķībi. Un ir arī tādas lietas, kuras mēs, protams, nevaram atgriezt, jo pagātne ir pagājusi un to mainīt vairs nevar. Bet jebkurā gadījumā jāatcerās, ka tie uzstādītie mērķi, kas mums bija, jau faktiski varam teikt vairāk kā 25 gadus atpakaļ, tie ir sasniegt vienot izpratne par vēsturi, valodas prasmes un lietošanas biežums un tā tālāk. Bet šobrīd tas, ko mēs redzam, un šogad es domāju, tiešām daudz ir cilvēks šis jautājums, ka šie te uzstādītie mērķi, kas iepriekš ir bijuši, acīm redzot, nav bijuši pietiekami. Vai, teiksim, mēs esam varbūt palaiduši garām to, ka šis te sabiedrības saliedētības jautājums ir gan valsts drošības aspekts. Es gribētu teikt arī ekonomiskais aspekts, jo mēs runājam ne tikai par tiem cilvēkiem, kas dzīvo jau Latvijā, bet arī par tiem, kas pārvācās uz dzīvi Latvijā vai tiem pašiem reimigrantiem, ar ko Sabiedrības integrācijas fonds strādā. Un faktiski man ir tiešām, galīgi saka, šis laikam ir tiešām labs brīdis, kad arī par to runāt, jo top jaunā valdība, kā mēs dzirdējām, valdības deklarācijas pirmais uzmetums ir gatavs, un mēs redzam, ka memorandā, ko parakstīja šīs te potenciālās valdību veidojošās partijas, ir iekļauts pilsoniskās sabiedrības vai šīs te politiskās nācijas aspekts. Un tā arī ir viena no tām būtiskajām lietām, kam mēs vēlamies pievērst uzmanību. Tieši tā saliedētība, lai arī varbūt iepriekš vairāk izcelts tikai etniskais aspekts, nav tikai etniskais aspekts, ir ļoti daudz citi aspekti, par ko mēs saliedētības kontekstā varam runāt. Mhm. Bet, ja teiksim vēlreiz tā tīri iezīmēt tos saliedētības stūrakmeņus, nosaucot kaut kādā definīcijā, kā jūs teikt, kas tad tie ir? Pašos pamatos es teiktu, ka tas ir gan šis etniskais, gan varbūt arī šo te mazais sargāto grupu iekļaušana sabiedrībā un arī ļoti izteikti šie te stereotipi diskriminētās grupas, mazais sargātās grupas. Un tā ir tā lieta, ap kuru mums ir jāstrādā, uz kuru mums ir jāstrādā. Nevar izslēgt arī diasporu, kuras saikne ar Latviju mums ir jānodrošina. Tad šīs būtu tās būtiskākās lietas. Vienlaikus mēs varam runāt arī par to, kas varbūt ir tas, ja es varu pāriet uz tos, ko mums būtu jāiet, ir tas, ka mums ir jāsaprot, ka šobrīd mums, teiksim, ir sadalītas šīs atbildības jomas, teiksim, no integrācijas fonda ar tām tēmām, kurām mēs strādājam, mēs redzam aptuveni 5 ministrijas, ja mēs vēl 6 faktiski, ja mēs pieliekam vēl klāt tas, kuras ir netieši saistītas, tad tās jau ir vēl plus 3 ministrijas. Un ja šādā veidā mēs šos jautājumus risinām, piemēram, cilvēki ar invaliditāti vai, piemēram, garīgi rakstura traucējumiem, cilvēki tie ir īpaši diskriminēta grupa, mums arī tieši tikko ir pēdējie dati no SKDS. Ja mēs runājam par dažādu, piemēram, valodas prasmu jautājumu, ja. Te mums ir tiešām labklājības ministrija, izglītības ministrija, kultūras ministrija, iekšlietu ministrija par patvērumu meklētājiem un bēgļiem. Es patīju ļoti, ļoti daudz šīs tā atbildīgās institūcijas. Un tas ir tas starp nozaru jautājums, ka jūs vairāk kārt esat uzsvēruši, bet vai tiešām tam visam vajag tādu centrālu vadīklu, ja, vadības institūciju, vai tomēr tad katrs dara savu lietu un beigās katrs darbiņš padarīts, sumāri arī veido to saliedētību. Vai tomēr vajadzīga ir koordinācija no kaut kāda centrāla punkta, kā jūs to saskatāt? Es gribu teikt, ka tas ir svarīgi, ka to
par ko atbild konkrētā institūcija, viņa dara, jo tas ir arī, nu, kā saka, tā ir viņu specialitāte, viņa zina vislabāk. Bet tas, kas šajā aspektā trūkst, ir tāds koordinējošais mehānisms, kas šos te daudzos plānus, kas mums šobrīd arī ir, pārauga kopumā un skatās, vai tiešām katra šī institūcija veido arī to veselumu, nevis velk to deķīt katru uz savu pusi. Un tas ir ļoti, ļoti būtisks sabiedrības saliedētības aspektā, ka mēs tiešām, ka mums ir kaut kāds, nu, kā es saku, viens konkrēts kurs, uz kuru mēs ejam, nevis katrs dara kaut kas ko atsevišķi. Kas būtu šī iestāde jūs ieskatātai, tad jābūt ir tā, ar plašām pilnvarām, kas var koordinēt ne tikai tā kaut kā paskatoties, bet arī liekot Jā. Kaut ko koriģēt ministrijām. Veselam, Jā, es domāju, ka es nevaru šobrīd nosaukt pilnīgi vienu ministriju, bet kāda no jau atbildīgajām ministrijām tā noteikti varētu būt, kas atbildētu par šo te saliedētības politiku. Savukārt, ja mēs runājam, piemēram, par valodas apmācību, kur ir ļoti līdzīga situācija, mums arī ir aptuveni 5 institūcijas, kas atbild par valodas apmācību, gandrīz 8 iedalītām iedzīvotāju grupām, tad, ja mēs šajā aspektā runājam, tad, protams, es saredzu, ka tas varētu būt sabiedrības integrācijas fonds, jo mēs jau to daram, piemēram, šobrīd attiecībā uz Ukrainas civiliedzīvotājiem, mums diezgan labi izdodas, un mēs redzam, ka tas ir daudz efektīvāk un tieši uz klientu orientētāk, jo klients uzreiz zina, kur viņam ir jāvēršas. Līdz šim mums Latvijā, godīgi sakot, mēs nevaram atbildēt uz jautājumu, kur cilvēks var apgūt latviešu valodu, pirms mēs neesam noskaidrojuši, kāds ir viņa status, vai viņš ir reimigrants, vai viņš ir Eiropas Savienības pilsonis, vai viņš ir nepilsonis, vai viņš ir Latvijas iedzīvotājs un tā tālāk. Droši vien, ka sabiedrības saliedētība, tas jebkurā gadījumā ir tāds ilgtermiņa darbs un droši vien nebeidzams darbs, ja, ko nepārtraukti var pilnveidot. Kā jūs teiktu, kas ir varbūt nu, tādi mēnešu griezumā steidzamākie izdarāmie darbi un tad jau tālāk varbūt gadu griezumā, nu, uz ko vajadzētu koncentrēties? Nu, ja mēs runājam mēnešu griezumā, tad tiešām jau atsaucoties uz to, ko es sākumā teicu par valdības veidošanu, es domāju, ka šis te latviešu valodas jautājums, kā mēs, un droši vien arī starpkulturālais jautājums, tas tiešām ir viens no pirmajiem, un es pat teiktu arī vieglākajiem, ko izdarīt, jo tur tiešām ir nepieciešama politiskā griba, un tad jau attiecīgi arī daudzas lietas sakārtojās. Ja mēs runājam atkal ilgtermiņā, tad te ir jau daudz vairāk uzdevumu, kas būtu jādara, sākot ar to, ka mēs Tomēr, nu, kaut kādā mērā varbūt šos te plānus visus iesaistītos sasinhronizējam. Tas noteikti prasa kaut kādu laiku. Un pēc tam, protams, arī, nu, kā saka, problēmas mērogam atbilstoši finansējums. Tas, protams, dažreiz skan tā ļoti vienkārši dodiet naudu un viss notiks, bet nu, šajā gadījumā tā tiešām ir, ja mēs runājam, piemēram, par sabiedrības integrācijas fondu, to pašu etnisko aspektu, tad no visu lielā budžeta tam tieši mazākuma tautība, visām mazākuma tautību organizācijām Latvijā ir atvēlēta 30 000. Nu, es domāju, jebkurš cilvēks, kurš kādreiz kaut ko ir organizējis un saprot, piemēram, cik viens projekts NVO var izmaksāt, tad tas, protams, ir nu, ļoti, ļoti nepietiekam. Bet kopumā vispār es ļoti, ļoti gribētu arī likt uzsvaru uz to, ka arī stereotipi aizspriedumi un to izplatīšana arī lielā mērā ir tas, kas šo te sabiedrību šķeļ. Un arī tā ir viena no lietām, ko mēs varam strādāt, un jāsaka godīgi, institūcijas jau ar dažādām kampaņām pie tā strādā, ne tikai sabiedrības integrācijas fonds, bet nu, šeit ļoti būtisks ir katra individuāla cilvēka pienesums tam, vai viņš pats pieķer sevi šajos aizspriedumos, vai viņš pamana un iejaucās, ja viņš redz situāciju no malas, un gal galā, vai katrs cilvēks zina, kur viņam vērsties, tad, ja viņš ar ko šādu saskars, piemēram, to, ka nevis tu varbūt kaut ko ļoti aktīvi dari, bet kaut ko nedari un attur citus no kaut kā darīšanas, kas var kaitēt šim procesam. Arī tā uz to var palūkoties. Protams, ka temats ir ārkārtīgi plašs, pielādēts, kā mēs sakam, gadu griezumā, bet paldies par šo aktualitāšu iezīmēšanu no, nu, no šīs dienas skatu punktu. Paldies par sarunu. Paldies jums. Zaiga Pūce no Sabiedrības integrācijas fonda sekretariāta. Mēs sarunājāmies par sabiedrības saliedēšanas turpmākā laika veicamajiem darbiem un arī to veiksmīgo, kas jau līdz šim arī ir varbūt paveikts vai